es teikšu tā, jā, bet es neaizmirsīšu, ko es tur esmu uzrakstījusi. Brīnuma sajūtu dvēselē. Šodien man laimes kā nolatī. Naktī izsapņots neprāts. Te kaut ko viks sāc. Sirdī. Nevien dzirkstam. Bur. Visām par spīti tu manā sirdī mirtī. Ai! Cik vēsi ir vientulības rīti, izgaist kaislas mirkļi, neiepazīti. Lai sevī spēka izjūtu gūtu un naktī pārdzīvotais nesagrūtu, es vēlos par intuīcijas karalieni kļūt, kur tava neprāta bites sveidinoši dūts. Ja tu, ko vēlos izgūtu, tad tevi tomēr es vienmēr vēlētos sapīt. Tā, lai rozīt ziedu un kaut kāds mazs stāds.